sēžu mājās un es nevaru nomierināties. Un es jūtu, ka tur kaut kas mutuļo un ka tur vienkārši tas jāizstāst. Un es mēģinu to izstāstīt vairāk gaišās krāsās nekā tumšās, jo man tumšo krāsu dzīvē pietiek. Bet redz, visiem mums ir kaut kādas bailes nosaukt lietas īstajos vārdos un tādā garā. Bet nu tāds ir. Ja ir ko teikt, tad to, protams, var uzrakstīt Twitterī, bet tas nav mans stils. Tas galīgi nav mans stils. Es labāk tad uztaisu kaut ko, kas tevi apstādinās laikā un liks nedaudz padomāt vēl pēc tam ilgus laikus. Vienam uz šīs zemes ir ļoti, ļoti grūti izdzīvot. Ir vajadzīgi dombiedri, vajadzīgi draugi, vajadzīgi tāda ģimene. Jo lielāk un spēcīgāk ir ģimene, jo drošāk mums ir šī pasaule. Esiet sveicināti, jūs skatāties raidījumu Māmiņas sarunas ar Gunda Grozi. Šodien pie manis viesos aktrise, producente, mamma digitālā satura veidotāja un brīnišķīga sieviete Ieva Florence Pīksne. Čau! Čau! Paldies, ka atteicināji. Ļoti liels prieks šeit būt un piedalīties. Mums ir bijuši daudz sarunas un vairākas katrā ziņā, neviena pirms tam. Man kā žurnālistei un tev kā intervijas varonei. Un katra ir bijusi vienmēr tāda ļoti īpaša ar tādu spēcīgu pēcgaršu. Un tāpēc es šodien arī gatavojos kā tikšanai ar vulkānu, kā tādu ūdenskritumu, kas tu arī esi tāda ļoti emocionāla spilgta būtne. Un šis gads tev arī ir bijis ļoti emocionāls un spilgts augšā un lejā, pilns ar tādiem lieliem pārdzīvojumiem, gan pozitīvā, gan arī izaicinošā nozīmē. Padalies, kāds tev bija šis gads? Vienvārdu sakot, un viennozīmīgi šis gads ir bijis uz sapni ar mazo mūsu ģimenes lielā projektā, krāsā, sajūtā, noskaņā, darbā, tikai un vienīgi, jo būtībā mēs sākām oktobrī 2022. gadā sanāk, jā, jau braukt uz mērķiem, kur mēs vēlamies doties, un piepildīt šo sapņus kopā ar mazo, bet darbs jau sākās nedaudz ātrāk, tas jau bija kaut kāds vasara kaut kur tur, mēs jau sākām domāt par šī projekta iespējamību, vienkārši, nu, kamēr vēl producenta jomā gāja kaut kādas lietas, tikmēr jau mēs sapratām, ka vai nu mēs darām, jo tad mēs nokavēsim visu, un, protams, mēs ļoti ieguldījāmies gan no sevis sākotnēji, gan arī pēcāk mums nāca klāt arī ģenerāls sponsors, kas nedaudz vieglāk šo piedzīvojumu padarīja, bet neteikšu, ka vispār vieglāk. Un jā, un tad arī viss caur gadu, līdz pat tagad es varu teikt, jo es tikai pagājušo nedēļu un vispār īstenībā tikai ap Ziemassvētkiem mūsu kampaņas ar visiem iesaistītajiem tā kā noslēdzās. Un mūsu tādas jau atskaites, satikšanās plānojas jau vēl uz janvāri. Līdz ar to tas it kā ir beidzies, bet vēl nav beidzies, jo vēl viss notiek aktīvs gan internetā, gan YouTubeā, kur oriģinālās sērijas. Latvijas televīzijā ir izskanējis mēnesi raidījumu sērijām, bet YouTubeā vēl turpinās, vēl var skatīties. Un tur tas darbs arī nebeidzās, viņš tikai ik pa laikam turpinās, jo ik pa laikam jāatgādina un tā kāds vēl ir savā to-do listā ielicis noskatīties. Nu, līdz ar to jā, šis gads ir bijis tiesi, kā es teiktu, Islandes ceļojums, kāds arī mums bija, visas iespējamās krāsas, sajūtas, karsts, augsts, tad vējains, tad mēs esam kalnos augšā, tad ūdenī, tad, nu, vulkāniski, traki, tiešām traki, ļoti traki. Es maz par sevi saku kaut kādas traks lietas darbi, pat, ja man kāds cits no vēl saka, tas ir traki, man liekas, kas tas, bet par šo gan es varu pateikt. Nu, arī no sevis, ka tas ir traki. Jā, mēs šeit Lindenholma dzīvoklī, vaļsardīgajās sarunās, vienmēr nonākam līdz tādam kodolam, līdz tai patiesības sajūtai, un man gribas tev jautāt, vai tev bija arī brīži, ka tev likās, nu, prieši kam es uzņēmos, nu, tas ir par grūtu. Man liekas, intuitīvi jūtu, uzrakstot visu plānu par idejas tapšanu sapni ar mazo, kā mēs nonāksim no punkta A līdz punktam B,
nu, tā kā Z, jāsaka, visu to alfabētu izejot, es jau zināju sākumā, ka viena sērija ir par daudz. Es jau pēc skatoties, nu, respektīvi, mums ir tik mēneši, cik ir 12, mums ir tik laiks, tik cik ir, datums, kad ir pirmizrāde, ir tad, un es apzinos to ātrumu, kādā var izskatīt materiālu un samontēt materiālu, apstrādāt materiālu, dabūt visus materiālus citus, lai ieliktu šajā materiālā iekšā un vēl nodotu. Es vienkārši skaitliski, matemātiski sapratu, ka viena sērija ir vienkārši, viņa nu, tā kā neieiet šajā grafikā iekšā. Es to vienu sēriju visu laiku tā kā intuitīvi jūtu, ka mēs varētu nepaspēt pat to vienu sēriju. Un man Oskars visu laiku teica, viss kārtībā, mēs jau paspēsim. Mēs jau visu laiku redzu, bet kā? Es saku, tas būs tikai tīrs mans darbs reāli, ja mēs paspēsim. Bērniem maksimāli droši un ērts autokrēsliņš ir viens no svarīgākajiem pirkumiem. Un tieši tādēļ šai izvēlei ir jābūt ļoti atbildīgai. Rūta, kādi ir tavi apsvērumi izvēloties drošu un ērtu bērnu autokrēsliņu? Visupirms drošība. Drošība ir pirmajā vietā, tas ir tas, ko mani bērni zina, iekāpjot mašīnā. Tu viņam droši vari pajautāt, par to man mierīga sirds. Jo, ja tu viņām jautātu kaut ko citu par mani, es tur mazliet satrauktos par viņu atbildēm, bet par šo jautājumu, meitenes, kas ir pirmajā vietā? Drošība. Vienmēr tātad drošība. Bet, protams, ērtība un arī dzen dizains, tam ir liela nozīme, vecāki ikdienā noteikti. Ērtība, jo īpaši. Tāpēc, manuprāt, auto krēsliņu ražotājiem ir liels uzdevums trāpīt visās šajās kategorijās pa prātam, bet visu pirms tiešām koncentrēties drošību. Tad pirmais aspekts, lai es varu bērnu vest atpakaļskatā, ne tikai līdz 15 mēnešu vecumam, bet cik vien ilgi iespējams, un tādā gadījumā tur piepulcējas tai drošībai arī tā ērtība, jo tas nozīmē, ka bērnam ir jābūt pietiekami daudz vietai kājām. Automašīnā braucot atpakaļ skatā, nu jā, un tad dizains un, protams, visādas papildus lietas, jostas, kas trieciena brīdī savēlkas, vai autokrēsliņa drošības instrukcija, kas man signalizēja, tas ir nepareizi piesprādzēts, un dažādi šādas jau ekstras, es pat teiktu, ir brīnišķīgas lietas, kas atvieglo vecāku ikdienu. Es izvēlos kompānijas B-Safe autokrēsliņus kopš pirmā autokrēsliņa. Esmu no visas sirds pateicīga kompānija Livaka par to, ka man ir bijusi iespēja izglītoties, mācīties, un B-Safe pārstāvi ir apciemojuši nevien Latviju, bet arī mūsu ģimeni, un stāstīšanai manam vīram, bet arī vecvecākiem par to, ko nozīmē droši braukšana automašīnā, tāpēc es būšu mūžam par to pateicīga, un man nav ne mazāko šaubu par to, kāpēc, es izvēlos šos autokrēsliņus, par tiem stāvēšu un kritīšu. Un manī vienkārši ir absolūti dziļa pārliecība, pilnīgs miers, un man var uzdot droši jebkuru jautājumu. Es zinu atbildi, kāpēc es izvēlos šo autokrēsliņu. Zimola B-Safe radītāji jau vairāk nekā 50 gadus ir attīstījuši bērnu autokrēsliņu ražošanu. B-Safe komanda tiecas meklēt labākos risinājumus jūsu bērnu drošībai un ērtībām. Vairāk informācijas meklējiet livaka.lv vai arī dodaties uz veikalu, kas atrodas Rīgā, Aleksandra Čaka ielā 134. Un tur arī es nonācu tad mazā panika bija, kad man liekas, mēs sākām to nodošanas posmu, mēs aizbraucām uz Islandi, mēs aizbraucām atpakaļ, un mēs to Islandi filmējām tikai divetā, un ar Leonardu un Islandi ir noslēdzošā sērija, tas ir kaut kas nereāli īpašs. Tā ir montāža, kas Islandi, mēs vienu terabaitu bezmazēju safilmējām, kas ir kaut tik daudz materiāls, un es sapratu, ka tas ir vienkārši nereāli. Kā es par varēšu izskatīt materiālu vai samontēt to savu domu, jo vēl tur iekšā gulstās mūsu tie pagātnes stāsti, kas ir pilnīgi cita kamera, cita materiāla, cita diena. Es domāju, un es atceros, kad mēs sākām to nodošanas posmu, un mums milzīgs plakāts mājās, kur ir sarakstīts viss parametros, kas kam jānodot, kas ir iesaistīts, jo es kā producents iesaistīju daudz dažādus kanālus. Un mēs sākām to nodošanas procesu, un,
Un tad man bija tā pirmā panika, kad es jau sapratu, ka es varu tā kā tempā montēt un skatīties, cik man tas laiks paliek tā Islandē. Bet tad vēl nebija tik traki, kā brīdī, kad mums Forum Cinemas kino teātris atvēra durvis un teica, rādiet uz lielajiem ekrāniem. Tad likās viss. Es padodos, jo ar to visu stāstu, ka mums nav grafikā Islandes. Es apzinos to, ka es varu šo sēriju vienkārši nepabeigt, nenodot un kā es sastrādāšu, ja man naktīs un nedod Dievs Leonards saslims un es taču esmu mamma un tad nāca iekšā tik daudz dažādu domu, jo Forum Cinemas nu tāda iespēja ir vienreizēja un es tādām vienreizējām iespējām teikt nē, negribu, mums arī tur interesants stāsts bija, jo sākumā mēs mums piedāvāja, pirms mēs prezentējām pirmo sēriju Forumā kā atklāšanu. Forums nostījās un teica, mēs labprāt rādītu vēl un tādos īpašos seansos apdomājiet. Es pateicu, jā, mēs jau sakām iepriekšējā, pirmizrādes vakarā gatavot materiālu šiem seansiem, kad es naktī gāju gulēt un tad sapratu, ka nē, es nevaru paspēt. Es tā kā, es esmu uzņēmusies pa daudz, es nepaspējuši. Un nākamajā dienā uz pirmizrādes saku Forumam, diemžēl nē, mēs tā nolēmām, ka nebūs, visi bēdīgi, bet visi saprot, ka pēc un saprot to, ka tas ir, nu tur ir ļoti daudz dažādi zirnekļu tīkli savilkti jau, ka tur caur tiem kanāliem iziet, tas ir vienkārši neprātīgs darbs, visi saprotoši un tagad mēs noskatāmies visu to pirmo sēriju, visi mūsu biedri, kolēģi, cilvēki noskatās sērijas un prasa, kad būs kino un teātrī. Un es saprotu, ka mums ir tā iespēja, un viņi tā kā slīd caur tiem pirkstiem, tā kā domā, nu, un tu saprot, ka tu nezini, un tad es Oskaram teicu, ka ai, lai vai kā, es nezinu, nu vienalga jau, man bija tāda sajūta, ka nu viss tā panika ir apēst, un es teicu, beigās jā, darīsim, ko varēsim, darīsim, kā varēsim, man ik pa laikam mājās bija jānoklausās gan sevi, gan Oskaru, ka nu kā atkal mēs to visu varam paspēt, kā atkal mēs to visu varam izdarīt. Un jo jāņem vērā arī tas, ka mums nav auklis, kas mūs bērnu pieskat. Mēs ar viņu kopā mājās to visu daram, ar mazo Leonardu viņu audzinot un cik no omīts varēja palīdzēt, bet arī beigās uz to tieši Itāliju un Islandi, uz montāžu un ar Forum seansiem nobeigumu. Tur bija tas faktors, ka jā, ka mums arī Oskara Omīte aizgāja savā biznesā strādāt, viņa atvēra jaunu savu, nu tā kā restorānu, un viņi vienkārši tikai par to, nu kā viņi atver vaļā, un viņi tur ir 24/7, mums atkrīt vēl vienu Omīti, un mums tad nē, un tad mums arī laiks saruka, un tur bija daudz, es teiktu, nebija tāda varbūt konkrēta viena tāda liela grūtība, ka man bija tāds viss, to nevaru, bet es daudz ko apzinājos, ko es tā kā nevaru, kas man liekas, ka es nevaru, bet es vienkārši koncentrējos, es nekad dzīvē nebija, man liekas, tā dalījusi fokusu, tā fokusējusies uz kaut ko vienu, jo tu saproti, ka tev nav laika īstenībā padomāt. Tev ir vienkārši, tev vajadzīgs šitais rokas, darbs kopā ar galvu, un tagad ir jābūt gatavam. Nu, tā kā uz 10. Tagad. Tev nav tā kā izvēles. Un tas fokus, kādu es ieliku tajā darbā, ko es darīju, vienkārši anormāli liels. Man pašai priekš sevis, nu, teiksim tā. Un tā bija, laikam, tā lielākā grūtība vienkārši tikt galā ar to milzīgo spriedzi, kādu tev uzliek. Tas, ka tev valsts televīzijā jānodod, tev jānodod ir kinoteātrī, par ko cilvēki pērk biļetes tā sērija. Viņi vēl nav gatavi, bet mēs pārdodam biļetes. Tev ir jāuztais tā, kā tev pašai patīk, jo tu zini to stāstu no A līdz Z, un tev jāsavēl kopā viss tas cikls ar to vienu. Un tā spriedze bija ļoti, ļoti, ļoti liela. Man liekas, es aizgāju pie mammas un viņa man teica, tā kā tev vajag paēst. Es saku, jā, es neko nēdu, jo man nav kāda, nu būtībā nav kāda. Nu tas bija tāds, jā. Mīļās mammas, vai jūs zinājāt, kas ir cake pops? Tas ir gardums numur viens, bez kā nav iedomājama neviena priecīga bērna ballīte. Un šodien šo gardumu es gatavošu sadarbībā ar zīmulu Dr. Edgar.
lai pagatavotu šo recepti, man būs nepieciešams šis produkts no Dr. Edgar, kas ir mafini jeb keks ar šokolādes gabaliņiem, ūdens, piens, eļļa, olas. Un vēl šeit ir vairāki zīmoli Dr. Edgar produkti, par kuriem pastāstīšu nedaudz vēlāk, bet tagad ķersimies klāt pie mafinu pagatavošanas. Ņemšu ārā no iepakojuma šo miltu maisījumu. Pēc tam likšu klāt olas, ūdeni un eļļu. Pievienosim arī eļļu. Un tagad kārtīgi izmaisam, protams, lai iegūst mīkla tādu vienveidīgu masu. Ko pēc tam klāsim formiņās un cepsim jau gatavus mafinus. Un liekam iekšā cepeškrāsnī cepties vidēji 170 grādos uz kādām 20 minūtēm. Un paralēli, kamēr mums cepās mafini, es pagatavošu ļoti būtisku šīs receptes sastāvdaļu no Dr. Edgar krēmstortei, tāds sausais maisījums, un kam pievienošu klāt pienu, un tad to visu kopā uzputošu. Kārtīgi izmaisam un pēc tam uzputojam. Rezultātā mums ir šāda masa, smaržo brīnišķīgi un garšo arī ļoti labi. Un tūlīt ņemsim arī ārā mafinus un iesim tālāk receptē soli pa soli. Mafini ir perfekti gatavi, taču nedaudz pagaidīsim, lai tie atdziest. Nākamais uzdevums ļoti vienkāršs. Ņemsim šos mafinus, sadrupināsim lielajā traukā, klāt pievienosim jau saputoto masu un tālāk jau vedosim bumbiņas. Un pievienojam klāt saputoto masu. Kārtīgi izmaisam, no iegūtās masas veidojam vidēji izmēram bumbiņas. Paralēli es jau biju uzkarsējusi šokolādes glazūru, tagad tā ir mīksta konsistence, un liksim to bļodiņā. Un tālāk darīsim tā, ka ņemsim šos salmiņus, izmēcēsim šajā glazūrā un uzdursim uz bumbiņām. Un tieši tā ar katru. Liksim tās ledusskapī, lai sacietē tas viss. Ņemsim talkā glazūru, kas arī jau ir izkausēta šeit uz plīts katliņā karstā ūdenī. Šai glazūrā peldināsim bumbas un rotāsim ar visdažādākajiem rotājumiem. Uz paplātes sabēršu visdažādākos zīmola Dr. Edgar rotājumus, dekorācijas. Tātad bumbas izmērcējam glazūrā un tālāk rotājam ar visdažādākajiem rotājumiem. Tas viss ir jādara diezgan ātri, lai nesacietē šokolāde un lai arī bumbas nejūk ārā. Šeit ir vajadzīgas lielākā meistarība, bet, protams, lai nāk talkā bērni un viņiem ļoti patiks arī šis radošais process. Kā jūs redzat? Balīšu galvenie kārumi Cake Pops ir gatavi. Un tas bija pavisam vienkārši. Jums arī noteikti izdosies. Palutiniet savus bērnus, viņiem ne tikai garšos, viņi būs sajūsmā. Labu apetīti! Bet kā ar veselību? Tev nu nebija bažas, kad... Un tagad jau vēl mana veselība... Sākt buksēt. Nē, tur man nebija bažas. Es par savu veselību. Ja tu biji tā nofokusējis, es par to visu veselību varītu, tā kā nav variants. Es saku, tas ir tāds fokus, tas tiešām nekad. Es reiz dzīvē esmu pildījusi uzdevumus, kur tev ir jānosēžas iepratīm vienam punktam, un tajā punktā jāskatās tik ilgi, līdz tu tikai esi tu un tas punkts, un jūs tā kā savienojaties. Tāda sajūta. Man bija, nu, es atceros to meditatīvo pusi toreiz, kad tas neatceros, kad mēs
Bet tas bija ļoti grūti, jo tiešām viss apkārt domas laiks iet un tā kā tik daudz kas notiek, bet to neielaist un tikai koncentrēties uz to punktu. Tas nav vienkārši, tas nav viegli. Un man bija tieši šāds punkts, un man bija tā kā, un man tas fokus arī bija jāmaina no, nu, no savām četrām lietām, ko es darīju, producēju, režisēju, mamma, un tā kā vēl tā nodošanas viss spektrs, kas tur iesaist ēpas, sarunas, komunikācija. Un tu saproti, ka tas fokus ir tik vajadzīgs, un tad tur bija, jā, bija baigi, baigi. Es tagad vēl atceros, man pilnīgi tāds iekšējs, tāds, ka šito gribas vienkārši kliegt. Man liekas, arī kaut kad mājās bija kaut kāds moments, kad vienkārši visi aiziet no mājām, un es vienkārši, nu vienīgi kaimiņi dzird. Bet tas sīkums. Nu tā, jā. Un kā ir tava ģimene transformējusies līdz ar šo piedzīvojumu, mega piedzīvojumu. Jā, mega piedzīvojumu. Ļoti, es teiktu, mēs esam iemācījušies. Es atceros, mēs no tiem ceļojumiem atgriežoties Latvijā. Mums atgriežoties, nu, mēs nedēļu filmējām, tā tehniski 6 dienas vidē mēs bijām kaut kādā konkrētā vietā un tur filmējām. Un tad atgriežoties atpakaļ, mums jau uzreiz bija tas pre-productions, ja pirms sagatavošanās, kur mēs atkal pētam, komunicējam, rakstam, tur zīmējam, kā mēs tur ceļojam, ko mēs darām, kā ar bērnu, un tas aizņēma aptuveni tur nedēļu pusotru, un tur mēs atkal braucām. Diezgan tāds īsts laiks. Un katru reizi atbraucot atpakaļ, bija tik viegli, likās kā aizbraukt uz veikalu ar bērnu. Ties cik vienkārši, tā kā kaut ko vēl izdarīt, tas taču ir tik vienkārši, un viss tās, nu, tas tā grūtības pakāp mums tik lielu uzlikt, nu, pašu sev uzlikām, ka pēc tam viss tās ikdienas šās lietas likās tik viegli iet un tik labi, un varam sarunāt, un vispār varam arī nerunāt, mēs saprotam, kurā brīdī ko dara, Oskars to vai es to, un kā Leonards, un Leonards tik ļoti viņam tik ļoti patika piedalīties tajā visā. Viņš teica, tā ir viņa filma, un viņš nāca pirmizrādē runāt priekšā mikrofonā, un viņam vēl nav 3 gadi, un es par viņu vienkārši brīnos par šo bērnu, kā viņš ņem to visu pretī, kā viņš palīdz, kā viņš iesaistās. Viņš pat bija iemācījies, ka tagad mamma montē. Citreiz viņš ar mani montēja, sēdēja blākus, es drīkst paskatīšos, es saku, labi skaties, viņš skatās, viņam interesē, un tā transformācija ir bijusi tik, nu, tāda, es teiktu, tik ļoti savalkoša kopā tādā mīlestības spēka dziņā, viss tur tāda elementa ir jauna arī parādījušies, ka mēs tiešām spējam novērtēt to laiku kopā, kas ir tas laiks kopā, ko tas dod bērnam, ko tas dod viņa pašpārliecinātībai, viņa vispār izaugsmai, ka mēs esam kopā, vienojamies kaut kādā darbā, ka mums dega acis par to, ko mēs darām, ka mēs esam vienkārši iedagušies, un viņš arī uzreiz ņem to, nu tā, un jā, tas ir tā mūs darījusi, kā ģimene mūs darījusi ļoti neatkarīgus un ļoti spēcīgus, es teiktu, jo mēs agrāk varbūt, nu, tieši, ka bērns ienāca, ienāk jau daudz iekšā no ģimenes, tur, no tava zemapziņas, ienāk omes, mammas, viedokļi, draugi, piemēri citi, bet tad, kad tu sāc veidot to savu pamatu, savu piemēru, tiec ar to galā, tas izveido tādu baigi spēcīgo pamatu, ka mēs zinām, ka mēs, nu, jebkad, kad mums ir grūti, mēs atkrītam atpakaļ uz šīta pamata, ko mēs esam izveidojuši. Un tas ir ļoti, ļoti tiešām mums, nu, kā transformējoties, tāds spēcīgs. Nu, un tad ir prieks par to, ka tu vari, nu, būt droši ģimenē, droši savā vidē. Nav tā, ka tur kaut pie kaut kādām grūtībām kāds padosies un teiks, es tev nerunāšu vai es to nedarīšu. Neviens, ne dēls, ne arī vīrs, ne arī es, teiksim tā. Neapšaubām, veselīgs un pareizs uzturs ir īpaši svarīgs zīdaiņa attīstībā. Un māmiņa iemīļotais zīmols Philips Savin ir radījis šo unikālo ierīci, kas ļauj pagatavot augstvērtīgu un barojošu mazuļu pārtiku. Ar šo ierīci viss izdosies ātri un ērti,
Turklāt unikālā sistēma ļauj vienkārši un efektīvi plānot mazuļa maltītes. Gatavošana ar tvaiku, sasmalcināšana, atkausēšana un atkārtota uzsildīšana. Tas viss paveicams ar Philips Avent ierīci, kas apvieno vairākas funkcijas. Plānojiet un ietaupiet laiku, izmantojot šo Philips Avent universālo ierīci. Un ģimenes jau parasti saka, ka tas ceļojums ir milzīgs izaicinājums, jo ieraugam sevi no citas puses. Jā, protams. Bet tev bija tieši šis mērķis iedusmot jaunos vecākus vai vispār vecākus, turpināt sapņot, kad arī bērns ienāk ģimenē, un turpināt ceļot un iepazīt pasauli. Šis tas virsmērķis nevis pašiem tikai aiziet papriecāties nu, savā ceļā, bet iedot arī cilvēkiem to iedvesmu. Kā tu gūsti to atpakaļ saikni no skatītājiem? Jā, ir ļoti, nu, man kaut kā iekšēji tas dzinuls bija par to, ka es tik daudz, nu, mēs ar Leonardu agrāk jau, ka viņš bija 6 mēnešu vecs, mēs ceļojām un digitālajā saturā šo to arī likām. Man ļoti daudz vēstules tieši nāca no jaunām mamām un arī jauniešiem, kuri vēl tikai gribēja kļūt par vecākiem. Ar jautājumu, vai nav bail, kā var to drosmi dabūt, ar daudz dažādiem tehniskiem jautājumiem par ceļošanu. Un ļoti daudz dalījās tieši šo pieredzi par bailēm. Un es domāju, nu, viens ir tas, ka es katram vēstulē varētu atbildēt, es aizņemtu neprātīgi ilgu laiku, otrs es varu kaut ko darīt lietas labā. Un vispār projekta sakarā ļoti daudz kodi un lietas saslēdzās no daudz dzīves posmiem un daudz kaut kā, kas notika, ka vienkārši likās, ka tam ir jānotiek. Un nebija tā, ka es biju nenormāli tādā, mēs tagad uztaisīsim projektu, man bija tā kā vairāk tāds misijas apziņa, ka man ir jābūt šādam projektam, ja man ir ko teikt, ja man ir, ja es varu izteikties, ja man ir šie izteiksmes līdzekļi un ja es varu kaut kādā veidā tiešām iedot jauniem vecākiem, jauniešiem, vēl jau vecākiem ar 3 bērniem, vienalga visiem, katram cilvēkam šo iedvesmu nebeigt, nepārstāt sapņot, ja tos sapņus nenolikt pārāk tālu kastītē. Ja arī noliekam, neaizmirstam, vēl ka mārā, ir iespējams. Pat ja tad, ja piedzimst mazais bērns. Un tas arī bija man jautājums sev pašai, vai es pati varu atļauties piepildīt savus sapņus, vai es esmu pietiekami drosmīga, to darīju kopā ar bērnu. Jo, nu, nav tā, ka es esmu kaut kāda trakā mamma, bet es teicu, viena omīte nāca un ieraudzīja Leonardu, un viņa teica, tas trakās mammas puisis, un es domāju, jā, trakā mamma, bet nebūt. Kāpēc viņa tā teica, kā nu, tu domā? Nu, tas iespējas, to, ko mēs darām, to jūs ceļojumos. Tikai trakie darījā, bet es domāju, nu, mans mammas instinkts, protams, ka strādā, es arī, nu, saprotu, ka tas pirmais instinkts ir tas, ka tu vēlies pasargāt savu bērnu, un tas ir tikai normāli, un tu viņu neiesaistīsi kaut kādās trakās nodarbēs, kur viņš var būt traumas, vai tu var būt traumas, un pēc tam nebūtu īpaši derīgs tur, un tādā garā, nu, protams, tur ir daudz riski, bet tāpat man tas mammas instinkts strādā, vienkārši es daudz par to domāju, pētīju, daudz zināšanas ieliku un daudz darbu tajā, lai man tā drosme būtu, lai es varu paķert to drosmi kaut ko darot. Un līdz ar to man bija tā tiešām misijas apziņa un sajūta, kad es gribu ļoti iedvesmot ar to, ka mēs varam, un tad, kad mēs šo raidījumu sākām darīt, mēs jau uzlikām sev tādu kā hipotēzi, vai mums tas izdosies, jo mēs nezinājām, mēs arī to pirmo reizi darījām. Un tad to rezultātu, kā mums gāja, no A līdz Z un tiešām bez tur filtriem un visādām, tur ir viss realitāte, kā tas ir. Es saku, mēs aizkadrus uztaisījām video, tur neko nebija, ko likt iekšā vairāk, jo viss jau bija sērijās, jo tā ir tā reālā dzīve. Un, kad es saku reālā dzīve, daudz uzreiz domā, tur būs baigās grūtības, asaras, viens otrs sitīs un klieks. Un tā nav realitāte.
Tā nav. Tas ir kaut kāds arī pseido mūsu Latvijā izveidots no televīzijas spektra, kur ir šīs ģimenes burkā un tādā garā izveidots kaut kāds, es teiktu, muļķīgs, mākslīgs priekšas par to, ka ja ir grūtības, tad uzreiz tas ir kaut kas slikts. Nē, grūtības var būt arī pozitīvas. Grūtībām pārtikt mēs varam arī vieglāk, mēs varam pozitīvāk, mēs varam ar humoru, mēs varam izdomāt, kā citādāk. Un man bija tā misija, ka mēs varam parādīt, kā ir arī citādāk. Ka nav tas pats stāsts par to, ka tagad viņa raudās un viņš aizies prom un ko tad bērns un skandāls. Mums bieži vien mēs nonācām daudz dažādās grūtās situācijās. Mēs vienkārši risinām to citādāk. Mēs gribējām arī cilvēkiem iedot to, ka nav tik traki, kā mēs to iedomājamies, ka tagad mēs brauksim ar bērnu un visaies dēlī, jo redz, tavs bērns ļoti atšķirās no citiem, viņš ir nepaklausīgs. Tā nav, visi bērni neklausa, visi runā pretī, visi bērni, viņiem viens un tās pašas problēmas, viņi negrib vilkt cepuri, viņi negrib ēst, viņi ir izvēlīgi, viņi nelaikā tad grib uz tualeti un viss tas ir arī mums tā ir. Vienkārši ir atšķirība, kā mēs kā vecāki to uztveram un cik ļoti mēs gribam to sapni piepildīt. Un tad no tā izriet tas, kā mēs uz to dodamies, kādu mēs to piedzīvojumu gribam. Un tad otrs tas aspekts ir tas piedzīvojums, jo mēs arī modelējam šo un sakam un stāstam, ka tas ir piedzīvojums, kurā mēs dodamies. Mēs nebraucam atpūsties tur, tur kokteilīts rokā un tagad tikai saulīti iedodiet un ka tik neviens bērns neiečīkstētos. Kāds sakars, tad brauciet bez bērna. Tad, ja tā grib atpūsties, tad bez. Bet mūsuprāt, ceļošanas adrenalīns, tas kaifs, tā garša, tā uguns ir tajā piedzīvojumā, ka mums ir kaut kāds mērķis un mēs tur visi kopā dodamies. Un kā tur būs, to mēs redzēsim, kā mums ies. Un bērniem ļoti patīk tieši tā aizrošanās, jo viņiem jau visiem iekšē ir tā sacensības sajūta no mazotnes. Kurš pirmais tur? Tas un tas piedzīvojums gars uzreiz ļoti parādās tieši ceļojumos Leonardam. Vienkārši klaus uz šitā. Klaus, tāpēc, ka tu pasaki, Leon, tu visu var sarunāt, ja ir tas piedzīvojums. Un tas bija tas, ko mēs arī gribējām tā kā pastāstīt un nodot, ka dodoties tajā piedzīvojumā, to vienu sapni, ko tu gribi, nezinu, pasārfot, pamēģināt vai satikt to pašu Ziemassvētku vecīti, kas tagad Somijā vai braukt ar haskijiem, tu var izdarīt ar bērnu. Arī kopā var izdarīt un tad veidojās vispār citas spektra atmiņas. Jo man arī tā sajūta vienmēr bija tāda, ka es tik ļoti gribētu arī braukt viena, bet atstāt viņu mājās un tā kā aizbraukt viena, es esmu mēģinājis. Bet tur, kad es braucu, es nejūtos labi vairāk. Man liekas tā kā, es gribu viņu līdzi, viņš vēl tik maziņš, liekas tā kā. Tad arī to. Un skatītāji, viņi ļoti, ļoti, ļoti atzinīgi ir novērtējuši. Jāsaka, ļoti, ļoti, ļoti daudz mēs saņēmām ārkārtīgi, es teiktu, iedvesmojošas un vērtīgas atziņas un vēstules tieši no skatītājiem. Tā kā skatītāji, paldies jums, tas ir tā kā neatsveram, jo tā atgrieziniskā saite, tad, kad tu gatavo kaut ko mājās un kāds cits pagaršo virtuāli, tu nezini, tu neredzi tās emocijas sejā, tu neredzi to prieku vai elpas, vai tu neredzi. Un kad mums rakstās vēstules ir tik nenormāli, tā kā mīlestība ielīst sirdī, ka kādam tas nodara, un tiešām vēstules ir gaidrs un cilvēki dalās, un tās vērtīgākās atziņas par to, ka bērni izvēlās skatīties uz sapni ar mazo sērijas multeņu vietā, viņi labprāt skatās šo piedzīvojumu, Leonards ir, kā teikt, uz bērnu, Leonards droši vien interesantāk skatīties, un citi vecāki jau ir rakstījuši man gan ar tiem galamērķiem, kur doties, pras padomus un jau ir ieplānojuši savus nākamos ceļojumus. Ir tādi, kas jau sūta, ka viņi jau ir izbraukuši ar haskijiem tepat Latvijā un grib arī Somijā. Un ir tādi, kur raksta, ka tiešām tagad viņiem ir lielāka drosme pārvarēt šīs bailes un doties ar bērnu šajos piedzīvojumos. Kas man liekas asars acīs, man gribas vienkārši raudāt. Man liekas, jā, tas ir tas, ko mēs gribējām tā kā nodot, lai mēs vienkārši esam
vērtīgāki, tādi nu, pieredzi bagātāki vecāki saviem bērniem, lai mēs veidojam to nākotni kaut kā arī vienkopus, jo mans tas arī nu, tāds, kā tu saka, reibels, kā ir latviski. Dumpinieciskums. Tas dumpinieciskums man izraisa arī tas, ka mums, nu, kad es ieslēdzu televīziju, piemēram, mums ir vēl joprojām kaut kādi tādi ļoti dzelteni raidījumi, kas, manuprāt, un tieši par ģimenēm. Un, manuprāt, tas neveicina veselīgu uztveri par to, kāda ir ģimeņa, ja to skatās mājās bērnu un pārsvarā to skatās mājās bērnu vai jaunieši. Un viņi iet uz atkārtojumu. Viņi ir tieši tajā laikā, kas ir tāds labs laiks, lai to redzētu visi ģimeni. Un es saprotu, ka viņi izvēlās tos galvenos ar varoņus, arī man ir piedāvājuši, bet es neesmu piekritusi tā iemesla dēļ, kad es zinu, ka var arī citādāk parādīt lietas, ka tas, kā mēs pieņemam to realitāti, tāpat tās mums nu, tā kā uzbāž kaut kādu to viņu skata punktu realitāte, jo realitāte ir vienkārši tik miljardīgi dažāda, katram sava, un tu nevari teikt, ka tas ir neīsts vai tas ir īsts, bet tam cilvēkam tas ir īsts, un tam tas ir neīsts, un tad vienkārši, nu, ko tu izvēlies rādīt, un, protams, arī daudzas, arī, kuri man sūta atsauksmes un to visu, es esmu dzirdējusi, ka tieši labi, kad ir šāds raidījums uz sapni ar mazo, kas parāda, kad var citādāk. Kad tas atšķaida nedaudz to, un man bija svarīgi, lai tas ledus iekustās. Man bija svarīgi, lai tiešām, jo es ticu, ka mēs Latvijā esam spēcīgas ģimenes, mēs esam vērtīgas ģimenes un vecāki, saviem bērniem grib dot to labāko. Es ticu, ka mēs varam arī sevi, protams, tas nav tā kā 24-7, tikai non-stopā 50 gadus, ir savi kāpumi, kritumi, dzīvē un visādi, bet tomēr mēs spējam pieņemt labus un veiksmīgus lēmumus un arī mēs vēlamies redzēt labus piemērus. Tas nav tā, ka es gribu skatīties uz kādu cilvēku, kuram sliktāk iet dzīvē. Man ir tieši pretējais sajūs, man gribas viņam palīdzēt, man gribas piezinīt producentiem un pateikt, kāpēc jūs cilvēks mocat. Tā kaut kādā ziņā ir kaut kādā tādā, es teiktu, vardarbība pret Latvijas kaut kādiem cilvēkiem, ka viņi, kā producenti, izmanto viņus, lai citi cilvēki skatītos, cik slikti viņiem iet, vai kādi viņi ir, kāpēc tas jādara, kāpēc tas ir jārāda, kāpēc mēs Latvijas sabiedrībā nolaižamies līdz tādam līmenim, ka mums ir jāskatās kaut kāds pilnīgs sviests par to, ko dara kāds mājās, kāpēc mēs to gribam skatīties. Un tas ir jāuzdod jautājums katram sev. Un man šis dumpinieciskums tiešām arī bija viens no tiem kodiem, kad es domāju, nē, nu tam raidījumam ir jābūt. Jo, ja es tā kā mājās pīkstēšu un teikšu, ha, cik slikti tagad vai cik tur kā varētu savādāk un tikai runāšu par to, nu tam arī nav jēga. Un pateikt, ka es varētu izdarīt labāk, arī tas ir, nu tā kā ha-ha-ha, jo es tagad to izdarīju, es zinu, cik tas ir grūti vispār kaut kādu raidījumu izveidot un kvalitatīvu raidījumu, piemēram, vai arī ideju raidījumu. Tas tiešām ir liels, liels darbs un, nu jā, bet es gribu vienkārši ar to aicināt, kad varbūt, hei, skatumies uz šo pusi. Varbūt vai kaut kāds foršs raidījums, kur mēs vairāk izzinām pasauli, vai foršs raidījums, kur mēs tiešām dalāmies ar iedvesmām un dalāmies ar idejām. Tu daudz stāstīji par to savu atbildības sajūtu pret partneriem, kā to visu paspēt, projekts ir milzīgs, apjomīgs, bet ko tepat laikā juta tava mammas sirds un kāda tev bija atbildības sajūta pret bērnu, vai tev nebija tā vainas sajūta un kā tas viss tevi iekšā sadzīvoja? Jā, bērns, ir tāda, nu, es nezinu, es uz viņu tiešām skatos jau kā uz cilvēku, kā uz personību, kā uz Leonardu, kā atsevišķu arī no sevis, jo es apzinos, es esmu viņam, protams, visa pasaule mamma, un viņš ir mans bērns, un vienmēr būs visu mūžu. Bet es neesmu laikam no tiem cilvēkiem, kaut kā redzu to, jo mana mamma mani audzināja ļoti brīvi, es teiktu tā, ļoti brīvi. Mans tēvs bija ļoti disciplināts, ļoti, ļoti, bet mamma viņa tā grib dar, dar. Pēc tam es atnāk raudu, viņa saka,
Nu, redz, tad viņi izstāstās. Tās sekas, nu, kā var, varbūt ar tām tik galā vieglāk, bet viņi saka, nu, bet mēģināja, neizdevās, dabūja, ko tur meklēja un tagad pārdzīvo. Nu, tā tas ir. Tās ir izvēles tavā dzīvē. Nu, viņi šādā veidā man audzināja. Un es apzinos to, ka es arī negribu pārāk to bērnu tā, nu, ar sevi, tā kā. Nu, tas nav vajadzīgs. Es redzu, ka viņš spējas domāt arī, man vajag tikai to ceļu viņam, nu, parādīt un kaut kā tā kā iemācīt, kaut kā izvēlēties tās lietas dzīvē. Un gan jau, ka ja viņam ļoti vajadzēs, viņš atnāks pie manis un pateiks, mamma, man vajag to, un es viņam to iedošu. Un tad arī ar visu to ceļošanu man bija tāda primārais uzdevums bija parūpēties par bērnu drošību. Tas bija mums ar Oskaru, mēs vienojāmies, jebkur uz kurien braucot, jebkā filmējot, jebkāds kadrs tur, jebkāda situācija, varbūt visā tur skaisti un neglīti un visādi varbūt. Galvenais ir bērnu drošība. Mēs zvērējām pie tā, ka, nu, jebkurā gadījumā mēs pārtraucam visu filmēšanu, tur piedzīvojam, jo ko, ja bērns nav drošībā. Un tad mēs rūpējāmies tikai par bērnu drošību. Un tīklīdz viņš bija aprūpēts tajā drošības laukā, un es biju parūpēts par viņu ekipējumu, tur zālēm, tur, lai viņš labi jūtas, kur ir gulēt, kur ir kaut kāds tur, nu, lietas. Tā jau viss pats izvēlās, ko dara, un arī visu laiku mēs viņam jautājām, vai viņš grib filmēties, vai viņš negrib filmēties. Tas mums arī tāda vienošanās, jo mums bija īsti, nu, par cik tas ir stāsts gan vairāk par mums, un mūsu tiem sapņiem, kuros mēs iesaistam mazo, nebija svarīgi, kad mazais tā kā visur tiešām iesaistās. Nu, mums nebija tāds uzdevums viņu iesaistīt speciāli. Mums bija uzdevums tā kā izdzīvot mūsu sapņus ar mazo, ja viņš grib iesaistīties. Ļoti daudz, kur viņš gribēja iesaistīties, pats par ko man liels, liels prieks, bet bija arī reizi, ka viņš pateica, viņš nē, nefilmē, vai es negribu, tad es sēdēju vienkārši malā, tad Oskars viens darīja, vai otrādāk, un tā mēs vienkārši ļoti viegli to ņēmām. Un līdz ar to es... Nu, primāri, jā, neko tā kā neuzspiežu darīt, un man arī tas nav tā kā viņam vajadzīgs to tā kā, jā, es domāju, viņa tādā bērnības skalā, kur viņš jau tā kā sāk saprast tās attiecības, kaut ko tagad, ir interesanti. Bet... Sapcīt, jā, tu minēji pirms šīs sarunas, ka ir sācis bērndārs gaitas. Jā, mēs jau sākām, kad mēs atbraucām no Islandes, jo mums bija tāds plāns, klausties vecāki par plāniem, kas vienkārši vienmēr neizdodas, jo tev ir plāns. Kad vecākiem ir plāns, tad viss smējās, vai ne? Citi vecāki viņiem liekas, jā, good luck ar plānu. Jo jums visu laiku nebija auklīts un visu laiku skatījāties paši. Un tagad jā, mēs jau braucām ceļā ar bērnu, visu mājās ar bērnu. Viņš kā visu laiku līdz. Visu, bet jā, es saku, mēs neuzspiedām, viņš negrib tad arī. Mēs jau Latvijas televīzijā mēs gājām uz sapni ar mazo, tā kā pirmizrādes paziņošanu. Un mēs prasījām Leonardam, tu gribi nākt ar mums? Viņš teica, nē. Tad labi, mēs viņu aizvedām pie Omīts, Omīt piekrita no rīta viņu paskatīt, un tad viņš nebrauc ar mums. Citreiz viņš saka, jā, tad mēs labi nāc līdzi, mēs iemācam uzreiz, tā kā klausies, te ļoti nopietni, to pieliks mikrofoni, nē, bet savādāk tu nevar iet runāt, un tad tur ir apmēram stunda, kamēr tu paskaidro, kas kā būs, un tā ir tā sagatavošana, bērnu sagatavošana, tas ir tās mans darbs, kā es to ar bērnu attiecības veidoju. Bet, ka bija jautājums par to... Nu, ka jums tagad sācies jauns posms un bendārs un pilnīgi kaut kāds cits. Nu, jā, un tad mums bija tas plāns, jā. Mēs atbraucam no Islandes, jo bendārs jau ir pienākus ar indiņu. Mēs līdz sūtīsim bendārsā un viss būs forši. Viņš ies bendārsā un es mājās montēšu. Nu, ļoti labs plāns, tad bija tā. Vienu dienu bērndārzā, otru dienu 38 temperatūru, mēs izņemam ārā. Man nāk virsotas tās nodošanas, ko mēs iepriekš runājām. Mana panika iekšējā, un es saprotu, ka man ir atkal dzīvē jāpieņem nenormāli svarīgs lēmums.
ies viņš dārziņā vai neies. Un tad es kārtoju, kā es vien mācēju, paldies bērndārzam, kurš bija ļoti pretība nākošu, jo es izņēmu viņu ārā no bērndārza. Es izņēmu viņu ārā, es uzliku uz pauzes, es teicu bērndārzam, vai jūs paturēsiet vietiņu, jo mēs gadu gaidījām, jo mēs nāksim atpakaļ. Vienkārši mēs nevaram šajos divos mēnešos, kad mums jānododi projekts, gada projekts jānodod divos mēnešos. Es saku, mēs reāli nevaram atļauties. Ka viņš slimo. Mēs nevaram vienkārši atļauties to. Tas nav iespējams. Un bērndārs teica, jā, ka viss kārtībā, ka viņi pagaidīs un pagāja laiks, un tagad atkal mēs sākam. Un tad jau ir tā realitāte, kur ir tas, laikam, tur trīs dienas bērndārzā nedēļa mājās, ja? Tas stāsts, vai tu pāris dienas mājās? Tas visi vīrusi, ja? Pēc kārtas tur vēdervīrus, tā, puņķi, klepas, un tad viss. Jaunā realitāte. Jaunā realitāte, jā, kurā izbraukāja pasauli, nebija problēma. viņš nedaudz apslima Austrijā, bet es arī tad biju nedaudz apslimus. Noskars arī jūtās ne tā. Tā Austrija mums bija veselības ziņā visgrūtākais ceļojums, bet visforšākais, jo mēs tur daudz izdzīvojāmies. Lūk, bet viss cits reizi viņš neizslimoja. Un tagad es to bērndārs, nu aiziet. Bet es tā kā ļoti viegli arī to uztveru. Man galvenais tik galā ar tām, nu, to, ar to, kas notiek. Nu, respektīvi, man tur ārsts saka, jāved uz analīzēm, es vēl mājās izvērtēju, vai man viņu vest uz tām analīzēm, vai tas ir no stresa, vai, nu, ir šitie visi jautājumi, kas pa galvu peld, bet ir tam laiks. Un es arī zināju, es arī gribēju bērndārzā sūtīt, kad man ir tam laiks, tā kā adaptācijai, jo, manuprāt, ir ļoti svarīgi, kā tu ievadi bērnu bērndārzā un skolā. Kad tas pats pirmais posms, viņš vienkārši, tā kā, man kā vecāka, man liekas, ir tik atbildīgs, ka tas ir, vienkārši man ir jānobīd visu savu darbi, kas man, tā kā, ir svarīgi, un man ir jāļauj bērnam dabūt mani, kur viņam viņu vajag, lai es viņam radītu to drošo vidi, ka šeit ir labi, te ir viss kārtībā. Un tad jau viņš sapratīs tos pirmos soļus un aizies. Man liekas, ka tos pirmos soļus tā kā, nu, neīsti izpildi kā vecāks, tad ir grūtāk pēc tam. Tas atstāja tā kā lielu iespēju. Es arī esmu dzirdējis viedokļus par skolas gaitām. Man viena mamma stāstīja par meitu savu, kur viņu palaida viņu skolā un nebija ar viņu. Un viņa saka, un tagad 7. Klasa, viņa saka, vēl joprojām. Un tā nepatīk, un tas viss, un viņa saka, es jūtu to, nu, atbildību, ka toreiz man tā kā nebija tam laika viņu ievadīt tajā. Un tāpēc, jā, mēs izvēlējāmies, kad ievadam kārtīgi, un par to man ir tāds prieks, jo viņam gribas iet uz skolu. Tas ir galvenais. Tā kā, bērndārs pagaidā. Nu, jā, mēs viņu saucam tā kā bērndārs skoliņu. Jā, jo tas bērndārs, viņš tā kā uzkonstruēts kā skola, tur nav tikai viena vieta, kur viņi dzīvojās, bet tur viņiem ir vesela māja, un tur viņi staigā pa klasēm, un tur uz mūzikām, vēl visu kaut kur, un tā ļoti interesanti. Un tad mēs tā kā skoliņu bērndos skoliņu, visu laiku tā kā. Jā, uz tevi skatoties, nu metās kompleksi par to, cik ai, daudz Dievi. Tu vari. Tad tu šūji bērnam masku, tad viņi panākt, un maska, protams, uz 10, jā, tā kā varētu rādīt kādās izstādi. Es pati šokā, es sēdēju mājās, ka es... Ir stilīgi, tu nenopirksi tādu. Tad tu saņo dāvanas, tad tu cep gatavo, modes rādi, nu, vai cikot, ideālā sieva, un plus vēl šitādi projekti, ja. Tā varēšana ir apbrīnojama patiešām, un es domāju, kas tālāk? Kāds plāns jā, tu liksi savu nākamajam gadam? Es ļoti pateicos par komplimentiem, Gundek, bet es to sūtīšu Dievam un saviem vecākiem. Man kaut kas ir tāds dvēselē, kas urdu, un kad ļoti urdu, tad vienkārši notiek. Notiek, un mēs tā aizraujos, ka bez elpas un bez ēšanas es varu darīt, un ko Oskars vienmēr saka par mani, ka tas ir fenomenāli, un ka tas ir vienkārši traki, jo, nu, viņam to izturēt, ka mēs kaut ko sagribu darīt, tas ir, nu, tā kā viņam ir bruņumis, visi ieroši, aiziet es ar tevi ko.
Viņš saprot, tā turēt līdzi, vienkārši arī crazy. Bet nu katram ir tā, medaļai vienmēr tās divas puses, jāsaka, kad ar manu to lielo darbu, to dunu, protams, es esmu arī ļoti disciplināta un bieži slīkstu arī kaut kādās pārdegšanas savās depresijās, un tas ir tas, tā otra puse, ko varbūt mēs neredzam, bet kad es esmu ar to iemācījusies tik galā, tad ir kaut kāda posma, kad kaut kur pazūd ik pa laikam, bet es atkal atgriežos, un tas ir normāli, manuprāt, līdz ar to ir tāds. Bet par jautājumu. Par nākamo soli, nu kur vēl, kā tu pārspēsi tagad pati sevi? Nav jāpārspēj. Nē, tas bija mazliet tāds joks. Jā, nē, es jau noteikti, nu, es tā kā neskatos, kur pārspēt. Es zinu, ko es tā kā sirdī vienmēr esmu vēlējusies, un man tas vienmēr, kad par to domāju, man vienmēr tāds, ai, nu jā, es varētu darīt daudz, nu, kā tu saki, es varētu veidot masku un to, bet, nu, tas ir tāds multi, es nezinu, kā to nosaukt par sevi. Nu, tas par to masku es arī šokā. Es viņu taisu, es tur meditēju ar sevi. Beigās skatos, kas sanāca, un tāds, okay. Man pat mājās bija bailes viņu skatīties. Ir tik bailes. Reāli. Jā, ir tik reāli. Un tāds, wow, mums tāds no mājās tāds tumšs apgaismojums, tā maska, un tāds skatos tur televizoru, tā kā kāds no tejens tāds kā vilks, un tā kā, tā maska. Tikai rēcīgi. Bet jā, par to tālāko, jāsaka, kur tā dvēsele visvairāk, ko gribēs izdarīt. Bet man ir savi darbi, kurus es jau esmu tā kā iesākusi. Tie ir saistīti gan ar kino, gan ar manu profesiju, kas ir aktrises profesija. Jo nekur es neesmu pazudus. Nē, es arī nekur neesmu pazudus, man ir kino projekti, bet vienkārši es saku, kas ir tas skaļākais, tas tā kā visi to zina, bet kas ir klusāk notiekošais, to tā kā mazāk. Bet tur notiek, un kino es filmējos, un castingu ir, un par teātri tur es tikšu skaidrībā, jo tad ir ļoti interesants stāsts, jo tieši, kad mēs nolēmām uz sapni ar mazo projektu taisīt, tad man bija laiks tā kā doties atpakaļ uz teātri. Un tad es lēmu par labu savam šim projektam. Un te, nu, es atkal esmu ar šo jautājumu, jo man tā kā, es vēlos, protams, es ļoti ilgojos pēc skatuves, kā fiziskas skatuves, kas ir teātra skatuve. Te pašā laikā savas tās ambīcijas kā aktrises piepildu kino, bet redzēs, ko es tur varu izdarīt, kas, nu, vai es esmu tur, nu, kā, vai es varu tur izdarīt to, ko es vēlos izdarīt, vai mani tur saukt. Nu, kā ir daudz dažādi jautājumi aspekti, šo jā. Aspekti. Un iekšējie darbi ir, man ir viens, man ir divi, trīs, divi ar pus, nu, noteikti Gundaga man sapratīs, jo tu raksti grāmatas, noteikti ir viena grāmata, ne, divi ar pus grāmatas, sešas idejas grāmatā, nu, tad man ir divi ar pus idejas scenārijiem, kur es, un kur viens man tagad ir ļoti visu laiku galvā rakstās. Līdzīga apjoma projekts? Jā, tas tā noteikti būtu filma, bet tieši kāda, vai tā būtu mākslas filma, vai tā būtu dokumentālā filma, vai tas būtu atkal cits kaut kāds fantāzijas stāsts, to es nezinu. To vēl droši vien pateikt scenārijas, kas vēl tikai manā galvā rakstās, jo man gribēs aizbraukt tādu nometni, pie ezera kaut kur, un vienkārši rakstīt to, kas man tajā galvā rakstās ar to scenāriju, jo ir vairākas tēmas, kas man sāp, nu, kā līdzīgs teica, tas dumpinieciskums par, piemēram, projektu, un es vienmēr tā kā nevis eju ar tādu nosodījumu, ka ai, slikti, ka jūs tā darat. Nē, nu, ir arī cilvēki, kas skatās to, un taču mēs piedāvājam dažādas garšas, dažādas šķīves, dažādas formas. Tas viss ir skaisti un viss ir labi. Vienkārši es stāvu par to savu ticību,
tam labajam, tam gaišajam, tai iedvesmai. Man tās pietrūcas ir vienmēr dzīvē, un kaut kā ir tāda sajūta arī šajā decembrī, kad ir tā kā vajadzīga tā emocionālā šī tā krāsa, jā, tās sarkanas, un ir vajadzīga tā mīlestība vairāk. Un tas arī man daudz kur sāp tieši par šo te nemīlestību, ja mēs atsaucamies par vardarbības tēmu, tad vardarbības tēma, kas ir arī aktualizējusies, nu, ik pa laikam ļoti viļņaini aktualizējās, neaktualizējās, nē, valsts mērogā un visādi citādi. Un ir tāda sajūta, ka, nu, ka ja ir ko teikt, tad to, protams, var uzrakstīt Twitterī, bet tas nav mans stils. Tas galīgi nav mans stils. Un es labāk tad uztaisu kaut ko, kas tevi apstādinās laikā un liks nedaudz padomāt vēl pēc tam ilgus laikus. Kaut kā tā. Jā, nu tas ir tas stāsts par cilvēku, kas pārvērš kaut ko paņem, varbūt tas ir koks vai vezāli, un pārvērš to par dārzu. Tu man šķiet pārvērš šo pasauli labāku ar visu, ko tu dari. Un galvenais, tu gribi palīdzēt citiem atvērt acis uz vērtībām, kas tev pašai šķiet svarīgas. Jā, tas ir tāds, tā nav mana galīgi egoistiska iegriba, nē, man tā ir vairāk, es saku, tāda iekšēja dvēseliska balss, tāda misija, kad sēžu mājās un es nevaru nomierināties, un es nevaru sevi nomierināt, un es jūtu, ka tur kaut kas mutiļo, un ka tur vienkārši tas jāizstāst, un es mēģinu to izstāstīt vairāk gaišās krāsās nekā tumšās, jo man tumšo krāsu dzīvē pietiek, un es tiešām cenšos šķaidīt šīs tumšās krāsas ar kaut ko gaišu. Un, protams, ka jebkurš darbs, kas iznāk no manis, tas tāpat tās ir darbs, kas man pašai arī dod kaut kādu to iedvesmu. Paskatoties nu, tā kā no malas uz to, es vēl, protams, skatos Islandes sēriju, ik pa laikam tos savus izgriezumus mīļākos. Un man ir ļoti liela iedvesma no tām. Vienkārši man ir tā kā, daba. Jo daba ir, piemēram, man tāds, zen. Un tad skatos tā daba, un man tāds, jā. Un man atkal patīk dzīvot. Un tas ir ļoti svarīgi, ka tev patīk dzīvot. Un man liekas, lai kaut ko darīt, tās lietas labā ir tiešām vērtīgi ieguldīties. Un laiks ir ļoti divējāds. Es saku, tad viņš ir daudz, tad viņš nav daudz. Tad viņš ir liels, tad nav liels. Tu domā par fizisko laiku, nevis par šo laiku, kurā mēs dzīvojam kā laikmatā. Jā, nu arī laikmatā, kā Ziedonis teica, ka laika nav svarīga, ir svarīgs cilvēks. Un es viņam piekrītu, ka ir svarīgs cilvēks. Un mēs ļoti bieži aizraujamies pa daudz ar šo laiku. Laikmetu un analizējam laikmetu un aizmirstam par cilvēku. Jā, ļoti vienkārši. Ļoti vienkārši. Mums vajadzētu vairāk padomāt par to, kas mēs esam kā cilvēks un kas ir cits kā cilvēks. Jo man tāda kartiņa mājās stāv. Tualetē. Bet man ir tāda daudz kartiņa salīmētas un visāds atziņas. Un tad arī tas, ka vajadzētu tā kā cilvēkiem dot medaļas vai kaut kādas godalgas par to, ka viņi ir empātiski. Jo mūsdienās tas ir liels ratums. Empātija vienam pret otru. Tā kā sajust, kā jūtas otrs, nedaudz iekāpt cita kurpēs. Tā kā mēs neviens negribam vairs to darīt. Visiem ir tāds, man ir mana dzīve, es esmu tik svarīgs savā dzīvē. Un, protams, tu neesi mazsvarīgs, bet nav arī tā, ka tu dzīvo viens uz šīs zemes un uz šīs pasaules un šajā laikā un šajā laikmetā. Nu, teiksim, tādā lielā. Tu esi cilvēks. Tu esi arī svarīgs. Svarīgs ir arī tas otrs un cits. Nu, tā kā tas tā tēma. Nu, tā tēma. Un es tu tēmu daudz tak domā. Bet tā jau saka, ka tieši tiem, kuriem ir bijuši tāds pašiem ciešanas un grūti mirkļi dzīvē, viņi spēja būt empātiskāki un līdzjūtīgāki. Vai arī otrādāk. Ir divi varianti. Nu, pa kur ceļa aiziet. Jā, pa kur ceļa aiziet, jā. Jo. Citi, nu, es par sevi, es nezinu, es arī esmu ļoti duāli, kā man horoskopa zīmes svaris. Dažreiz nosvaros ļoti, ļoti augstu noskaņojumu.
Un citreiz es esmu atkal ļoti, ļoti cilti un mīļa, un man ir šīs divas puses, viena ļoti cieta un otra ļoti mīksta, un tad es esmu tāda, nu, arī par savu dzīvēju, bet kaut kur tajā visā kopumā ir svarīgi, ka tas pamats nepazūd, un tas pamats ir tā mīlestība par to dzīvi un par cilvēkiem, jo gal galā, nu, es nezinu, man šķiet, ka mēs kaut kā visi, nu, tas banāli skanēs, esam vienoti, bet mēs nevaram nebūt vienoti, varbūt tā vajag teikt, jo jebkur, kur mēs ejam, satiekamies, runājam, kā, nu, tā kā šīs tas sasaistes, kas tā kā ved no viena pie otra un tālāk, vienam uz šīs zemes ir ļoti, ļoti grūti izdzīvot. Ir vajadzīgi dombiedri, vajadzīgi draugi, vajadzīgi tāda ģimene. Tava ģimene, un jo lielāka un spēcīgāka ģimene, jo drošāk mums ir šī pasaule. Un tas ir tas, kas man kaut kā Latvijā bieži vien pietrūkst. Kad ir tā sajūta, ka tu esi tā kā savā ģimenē saliņā, droši. Jā. Bet gribētos arī justies uz ielas tā kā ģimenē. Nu, protams, tas tā ļoti naivi skan kā ģimenē, bet tā tu nejūtīsies uz ielas, bet tā sajūta, ka tu aizēj uz lielveikalu vai uz tirdziņu vai uz kultūras pasākumu vai kā, kad ir vairāk šī tā empātija par to, ka mēs vairāk saprotam, ko mēs darām katrs, nu tā kā, kur mēs ejam, ko tas vienotais mērķis, jo pašlaik ir tāda bēdīga, man bēdīga sajūta par to, ka mēs tik daudz visu to gribam, bet nesaprotam, kā tikt vienam pie otra, kaut kāds tāds. Un tur varbūt tā ir norobežošanās. Tas, ko es novēroju, ka cilvēki ir norobežojušies ļoti. Jā. Ļoti. Jā. Bet tāds, nu, varbūt ir tas, tā gaisotne šobrīd tāda. Bet tas arī nāca pēc, man liekas, Covid laika. Jā. Kad katrs bija ar sevi un nebija vairs ar otru, un tad mums visiem stāstīja, kad satikties ar visiem citiem ir slikti, un mēs taču esam tik viegli ietekmējami cilvēki vispār būtībā. Es arī par sevi runāju, man arī stāst kaut ko, un ir pirmais, kad es ticu, un pēc tam es domāju, ne, vajag pastīties, o 35 savotos, un tad padomāt. Bet fakts kā tāds, jā, un manuprāt, tā es teiktu, es tikko uzrakstīju rakstu par vardarbības tēmu. Man palūdz uzrakstīt, atsaucoties manu neseno ierakstu sociālos tīklos ar mani, kur es esmu fotogrāfijā, par šo te sasalumu. Un es rakstīju par aizberga dzelmi, kad šī te vardarbība, kā mēs to redzam, ir tā kā aizbergs, jā. Tā ir, protams, viena daļa, kas ir atdalījusies no ledāja, teiksim, visa kopuma. Tā ir viena daļa, kā apakšu mēs neredzam, to klāja ūdens. Un es kā raksturoju, ka sabiedrība ļoti bieži, kā mēs katrs, mēs esam ūdens. Un mēs veidojam šo te lielo okeānu, kurā pelda šis viss, ko mēs redzam vai neredzam. Un cik daudz mēs no tā slēpjam vai neslēpjam. Un, manuprāt, tā šķelšanās ir tāda radusies arī un tā, nu, tāda norobežošanās no tā, ka tam viedoklim mūsu nav svara, tam viedoklim mūsu ir tā kā, viņš izskan un nekas nenotiek. Jo cik cīnās cilvēki par to, lai notiek, lai izdarītu, lai būtu, mēs tāpat tiekam kaut kā maģiski apmānīti un neko neizdaram. Un tas ir ļoti bezspēcīgs stāvoklis, kurā mēs vienkārši peldam, kurā peld šī vardarbība, kurā peld visas lietas, kas būtu jārisina. Un es zinu, ka ir cilvēki, kur risina un kur dara un palīdz un cīnās tieši ar tām sekām, bet jāsāk jau ir ar pašu pamatu, ar mūsu sabiedrību, ar katram pašam sevi, sabiedrību, valsti, izglītību un jāskatās. Un man liekas, tur ļoti daudz šīs nesakārtotības, kas, protams, nu, es arī norobežotos, ja manai balsī nebūtu nekādas nozīmes. Ja man vienkārši mestu visu laiku atpakaļ, tu kļūst bezspēcīgs. Un man liekas, mēs kā latvieši un Latvijas tauta kaut kur, kaut kādos posmos esam kļuvuši tādi negribot, kaut gan gribam darīt,
bet tas vienkārši nāk no tā, ka tik daudz, cik mēs tā kā norādam, ieguldam tur, kur tas ir tā kā nepieciešams, tad nu, valsts mums griež muguru. Nu, valsts vīri, valsts politika. Kas kāpj tur, kur nevajag bieži vien kāpt un dar lietas, kas ir kā neizskaidrojums. Un tad jā, tad ir. Jo, nu jā, es te varētu runāt nu, jā, es pa politiku un nemāku runāt vispār, jā. Bet tas ir tas, ko tu redzi un tas, kas tev sāp, un es domāju, tu neesi vienīgā. Mēs daudz to redzam un mēs to jūtam, bet, nu, ko mēs varam darīt? Mēs varam radīt savu pozitīvo citādo rīcību. Tieši tā, to rīcību. Bet tā rīcība ļoti būtiska. Bet tur ir tāds tā kā nu, koks ar diviem galiem. Ja tava rīcība neko neizmaina, tad tu tev liekas, ka tava rīcība neko neizmaina, tad tu neko nedarīsi. Bet ja tu redzi, ka tev tā kā izmainīs tā rīcība, tad kaut kas notiek, bet lai tā rīcība notiktu, tad visiem vajag apkopoties, bet ja visi ir norobežojušies, tad kā mēs apvienosimies, lai mēs tā kā rīkotos. Es jau šo sakot nogurst, man liekas, kā to realitātē izdarīt, tas ir vienkārši, zin kā, tur ir vajadzīgs tiešām spēcīgs vadons, un tā ir visos laikmetos, gadsimtos bijuši. Tomēr cilvēki, kas ir par kā ideju vienu, kā iestājās visi, un tas ir ļoti svarīgi šim laikam. Bet tu arī jūti savu atbildību tādā ziņā, ka tev kā digitālā satura veidotāja, nu, arī ir jādomā ļoti par savām vērtībām, kuras tu visu laiku sludini. Tu, protams, taču jūti to atbildību, un es domāju, ka viena no tām tev ir ģimene, un vēl, man liekas, ka ļoti būtiska vērtība tev ir tā, ka tu aicini cilvēkus baudīt dzīvi. Jā. Izkrāsot un baudīt. Jā, tā vērtība ir, jā, to izbaudīt dzīvi, to izbaudīt mīlestību, izbaudīt to, ka tu kādu mīli, vai tev ir ģimene, vai būt pateicīgam, tās ir mans vērtības, un protams, tā atbildība par ģimeni, jo es redzu tam visam tās sekas, es pat esmu tāda vecāka seka. Vecāki darīja un izdarīja mani, un es redzu, kā es augu, ko es daru, un ko es varu izdarīt, un ko es nevaru izdarīt, un kas no kā iziet. Un vienkārši liekas, kur tā atbildības slēpjas un sējas, un tad, kad mēs bijām, negribu iet kaut kādos senos laikos, bet tie nav seni laiki, tas te pat ir 90. Tik, nu, tā kā es piedzīmu 90. Tas te pat vēl nedaudz atpakaļ, tas te patās. Mēs neesam tālu no tā atgājuši. Vienkārši kaut kādā laikā, kad bija tāda stingrāka disciplīna, kur bija vienkārši robežas skaidrākas, protams, tas internets ietekmē tās robežas un visu, un tās sociālajā tīkla, protams, arī, bet tās skaidrākas robežas cilvēkam ir vajadzīgas, jo tad mēs varam, mēs esam varbūt ciešāki, mēs varbūt varam strādāt vienam mērķim vairāk, un tad mēs neesam tik izklaidīgi, un tā, nu, ka tas tomēr iedod arī tādu virzienu katram cilvēkam kaut kādu pavadienu un to lielāko atbildību pret sevi un pret līdzcilvēkiem. Jo sociālajie tīkli nezinu, vai veicina lielāku atbildību pret līdzcilvēkiem. Mēs jau neredzam, ja mēs skatāmies sociālos tīklus tos savus cilvēkus apkārt. Mēs skatāmies it kā cits cilvēks, kas ir kaut kādā vispār pasaulē, kaut kādas tur muļķības viņi dar, un kaut kādas citas lietas viņi dar, un kaut ko iedvesmojoši viņi liek. Un to mēs redzam. Un tas tāds reāls, nu, tāds, tur var smelties, protams, idejas un visu kaut ko, bet, nu, es noteikti neieteiktu pavadīt vairāk laika sociālos tīklos kā laika ar ģimeni vai ar saviem darbiem vai ieguldījumu sevī vai līdzcilvēkos vai valstī vai, nu, kaut kur citur. Jo tas ir tas, kas ir svarīgāks, manuprāt. Robotiem ir ļoti svarīgi, kad mēs sēžam internetā. Dēļ, ka visi tur saka, o, būs robota ēra. Man liekas, jā, robota ēra, no jau tālu. Bet, nu, faktiski kā tāds, ka, manuprāt, mēs jau paši veidojam šo te kopumu, kur mēs dzīvojam. Mēs paši varam izvēlēties, mēs neesam vai esam vienaldzīgi. Ir grūti, protams, ka mēs esam tik mazi. Cik mēs esam, ka es ticu, ka viss tāpat saprot, par ko es runāju, bet redz, visiem mums ir kaut kāds bailes pateikt, nosaukt lietas īstajos vārdos un tādā garā, bet nu tāds ir,
Vienkārši, nu, es saku, mēs latvieši esam maz. Diemžēl. Ieva, ko tu gribētu pateikt tieši mamām? Jo mammas pārsvarā mums skatās ne tikai, bet pārsvarā mammas, un viņām arī iet visādi. Un pārsvarā jau viņi skatās, lai gūtu iedvesmu. Jā, tikai visu laiku velk uz leju. Mēs varam pārmontēt. Tu esi tādā ziņā ļoti spilta, drosmīga savos plānos un darbos, un es domāju, ka tev ir ko pateikt, lai iedvesmotu sievietes. Nu, es noteikti gribu teikt, ka vērtīgākais laiks ir tas laiks, kas tiek ieguldīts tieši esot ar bērniem ģimenē. Nu, man, piemēram, ir vajadzīgs tas rīts un kaut kāda laime sev. Un nevajag par to sev nosodīt, jo, ja tu esi laimīga mamma, tu būsi laimīga arī savu bērnu. Es sev to pierādījusi un parādījusi. Man ļoti bieži ir tā, ka manu kaut kādu pašapziņu baro un laimi manu daru un tāda mīlestība manī ienāk tieši, kad es lietas daru kopā ar bērnu. Un arī no tā nav jākaunējās, jo es esmu saskārusies ar ļoti daudz arī tādiem viedokļiem, ka man saka, ak, Dievs, visu laiku ar bērnu, Man liekas tā kā, jā, es gribu, tā ir mana izvēle. Viņš aug, es gribu viņu pieredzēt maz, un kāpēc man par to jājūtas vainīgai? Un vispār man liekas, ka mamām ir jābeidz justies vainīgām, jo viens liels projekts un darbs un vispār mūža gada gara vispār dvēselisks ieguldījums jau ir bērns vai bērni. Un tas, man liekas, ir lielākais un varenākais, ko mēs varam dot saviem bērniem, ir tieši, ka mēs iedodam viņiem sevi, savu daļu, savas zināšanas, savu to atbildību, savas vērtības, lai viņi to turpinātu nest tālāk, lai viņi ir atbildīgi un tā tālāk. Un tas ir mūsu tāds primārais uzdevums. Es domāju, katru mammu, kas to katru dienu dara, var sev aplaudēt, var teikt, ka viņi ir pelnījuši visu to labāko, un jūs esat pelnījuši visu to labāko. Un jā, jo manuprāt, tas ir ļoti svarīgi. Es saprotu, ka ir tā šķautne, kas vēlas piepildīt arī sevi, bet to noteikti katra spēj izdarīt pēc saviem apstākļiem, plāniem, laiku un menedžmentu. Un vienkārši ir labāk izdarīt katru dienu maz, nevis vienā reizē daudz. Jo tad vienkārši var pārdegt un sadegt un piekust, un tas nav vērtīgs. Tā kā es novēlu katrai mammai, vienkārši katru dienu to vienu santīmu, monētiņu, savu to prieku, izdarīt kaut ko sev, lai tas vienkārši ilgtermiņā veidot to lielo kopumu. Arī man tā bija, šis uz sapni ar mazo netapa, tā pēkšņi, tas bija no 2015. gada tapis plāns. 15. Super. Gada. Tas ir tā kā tagad 2023. Nu, tad cik gadi. Es esmu pamazam likusi iekšā šajā projektā. Super. Paldies tev par Paldies šo sāru! Paldies! Un es tev gribu arī pasniegt dāvanu no atbalstītāja Bioderma, kur ir brīnišķīgs serums jaunais. Es ceru, ka paldies, paldies. Novērtēju, paldies. Super. Un paldies, ka bijāt skatītāji kopā ar mums. Tiekamies jau atkal pavisam drīz. Visu labu. Atā!